Šorīt liepājniekus sasniedz policijas ziņa, ka apzakts Latvijas armijas pulkveža Oskara Kalpaka piemineklis Ziemeļkapos. Reāli piemineklis ir apgānīts un izdemolēts. No tā ir norauti 23 burti, kas bija izgatavoti no krāsainā metāla. Kā portālam sacīja policijas preses sekretāre Jolanta Knīse, lietu pārņēma uz krimināla policija un visticamāk tiks sākts krimināla process. Portāls lūdz komentāru arī vēsturniekam Gunāram Silakaktiņam. Naktī no 22. uz 23. augustu ir noticis barbarisks, nepieņemams vandālisma akts. Ir apgānīts Oskara Kalpaka piemineklis Liepājas Ziemeļkapos, vietā, kur Oskars Kalpaks, kā Latvijas armijas pirmais virspavēlnieks, tika apbedīts 1919. gada martā un pārvests pēc tam uz Visagala kapiem pie Madonas, viņa dzimtajā Adusas vietā. Nav zināmi iemesli, kādēļ šie burti ir kalti nost, kāda ir motivācija, kāda ir šo noziedznieku rīcība, vai tas ir naida kurināšana, vai tas ir savdabīgs apzīmējums dienai, kad 1939. gada 23. augustā divas lielvaras, staļiniskā PSRS un hitleriskā Vācija, vienojās par Baltijas valstu savstarpēju sadalīšanu, bet fakts ir satriecošs un fakts ir krimināls. Burti, kas ir demontēti, tie ir no bronzas, acīm redzot, laupītāji ir mēģinājuši iegūt mazu, vieglu un ātru peļņu, bet tā ir steidzama rīcība Liepājas pašvaldībai, lai situāciju atjaunot pieminekļa saturisko izskatu. No rīta, kad gāju apgaitā, tad arī konstatēju. Tad tūlītās piesaucu klāt vēl sētnieci, ja? Un tas bija noticis un viss. Tūlītās zvanīju direktoram. Izskaidrojumu nekādu. Tūlītās bija arī klāt policija pēc pusstundas, ja direktors zvanīja. Un nevarējām pat tādu loģisku izskaidrojumu atrast, jo, ja tas ir vēlā vakar stundā noticis, ja, tad liekas, ja kādam vajadzēja pudeli ērgas, cik mēs sapratām, ja, cik tas viss cik tie burti var svērt, ja. Tad liekas atkal galīgi neloģiski. Par ļaunprātību domāt arī negribētu. Es nezinu, kuram vispār ceļās roka kaut ko tādu kapos darīt, ja. Jo tāda loģiska izskaidrojuma nav. Mēs visādi domājām, ja. Pa dienu, it kā nevarētu būt. Taču staigāt cilvēku un ja redzētu, ka kāds ar kaltiņu kaļ nost, ja, burtus no Kalpaka pieminekļa, taču mirklī būtu reakcija, ja.